Baltic Industrial ir kompānijas Invest Plus Incorporated meitas uzņēmums. Kopš 2010. Gada mārta Baltic Industrial sadarbojas ar lielākajiem dzinēju ražotājiem vilcējiem, autobusiem, bruņu tehnikai un pašgājējiem kuģiem – amerikāņu kompāniju Cummins. Šodien Baltic Industrial ir ekskluzīvs Cummins produktu un pakalpojumu izplatītājs Baltijas valstīs. Cummins Power Generation izstrādā un ražo dīzeļdzinējus ar jaudu no 55 līdz 3500 zibspēkiem. Ir arī dīzeļģeneratori īrīces ar jaudu no 8 līdz 2500 kilovatiem. Cummins dīzeļģeneratori un elektrostacijas apliecinājušas sevi kā uzticamas un neizvēlīgas sistēmas, kuras spēj izturēt skarbus darba apstākļus. Dzinēji dīzeļģeneratori atbilst visām ekoloģijas prasībām. Baltic Industrial piedāvā Baltijas tirgum dzinējus un oriģinālas rezervju daļas no Cummins. Jūras ģeneratoru Sonan, dažādus filtrus, eļļas, kā arī servisa pakalpojumus. Kompānija importē uz Baltijas valstīm ceļu būves tehniku Liu Gong. Rūpnīca tika dibināta 1958. Gadā un tā piedar pie socialistiskās Ķīnas mašīnu būves aizsācējām. No 1987. Līdz 1995. Gadam rūpnīca cieši sadarbojās ar kompāniju Caterpillar. Pārņemot visu labāko no pasaules slavenas kompānijas, ķīniešu uzņēmums sāk attīstīties patstāvīgi. Vairākās Ludžau rūpnīcās ražo frontālos ekskavatorus, iekrāvējus, mini-ekskavatorus, asfaltlicējus, mini-iekrāvējus ruļļus. Liu Gong ieņem stabilu pozīciju top 3 starp vadošajām ķīniešu kompānijām frontālo iekrāvēju ražošanā. Uzņēmums sadarbojas ar vadošajiem komplektējošajiem ražotājiem pasaulē – Cummins, VDO, ZF, Manulī, Naptesco, Parker. Liu Gong ir pārstāvniecības 50 valstīs, taiskaitā ASV, Krievijā un Latvijā.